Šie Harkivas apgabala zemnieki un lauksaimniecības tehnikas operatori nu pat beiguši specializētus kursus. Ideja viņus apmācīt, kā atmīnēt laukus, pieder darba devējam, uzņēmuma Kolas īpašniekam Andrijam Voronkinam. Viņš, profesionāls armijas atmīnētājs, pirms 2 gadiem pats sāk attīrīt savus tīrumus no mīnām. Bet vēlāk nolēma uz apmācībām nosūtīt 20 uzņēmuma strādniekus. Beidzot esam saņēmuši certifikātus, kas apliecina mūsu tiesības attīrīt pašu un kaimiņu laukus, ja viņi to lūdz. Un šādu lūgumu ir daudz. Voronkina uzņēmums apsaimnieko 30 tūkstošu hektāru zemes, taču 2/3 lauku ir pilni ar spridzekļiem, jo šeit stiepās frontes līnija. Traktorists Vasils ir pieredzējis pret tanku mīnas eksploziju. Izvairījos no vienas mīnas, bet uzbraucu otrai. Labi, ka traktors spēcīgs. Aizķēru ar traktoru aizmuguri un trieciens bija tehnikas apakšai. Zemnieki mācījās vairākus mēnešus, taču nevienam no viņiem nav tiesību rīkoties ar sprākstvielām vai uzspridzināt bīstamos lādiņus. Viņa uzdevums ir tos atrast, atzīmēt vietu un paziņot spridzinātāju komandai. Ja viņi kaut ko atrod, viņi man signalizē paceļot roku, pieeju un identificēju objektu. Tad izlemjam, vai to iezīmējam, vai izmetam un ejam tālāk. Savu atmīnēšanas vienību zemnieki nosaukuši humanitārā drošība. Andrijs Voronkins iegādājās dronus, lai varētu pāraudzīt laukus, nopirka automašīnas, aizsardzības līdzekļus un metāla detektorus. Tam iztērējot 6 miljonus grivnu, apmēram 150 tūkstoši eiro. Ja lauksaimnieki ir apmācīti, ja viņu darbinieki ir apmācīti, ja viņi izveido atmīnēšanas komandas, tas ir nozīmīgs ieguvums. Atmīnēšana ir dārga, ja jāizvēlas komercs pakalpojums, bet gaidot, ka valdība palīdzēs, var paiet mēneši un gadi. Harkivas apgabalā vien ar sprādzienu bīstamiem priekšmetiem piesārņoti vairāk nekā 500 000 hektāru zemes, taču attīrīts mazāk par 1%. Platības ir lielas, bet Ukrainai pietrūkst attiecīgu speciālistu. Lai attīrītu visu Ukrainas teritoriju, vajadzēs 10 gadu un miljardiem lielus finanšu līdzekļus. Judīta Čunka, Latvijas televīzija.